šeit uz ceļotāju pārējais sākās mūsu ceļš uz Žel Aidara virsotni. Un tagad jau mēs nākam atpakaļ. Tajā dienā, kad mēs nācām augšā, laiciņš tik labs nebija, bet tagad tāds ir. Un stāsts var sākties. Рига на приеме. Добрый день, где находитесь, как самочувствие? За 3 часа поднялись с 2 на 3, поставили палатку, вырыли общий альпийский туалет для всех, и сейчас очень хорошо отдыхаем. Принял, что вечером будем связываться или 8 утра? 8 утра. Мы завтра утром пойдем чуть-чуть наверх, в сторону вершины, и план есть остаться еще одну ночь здесь, на 3-м. Ну, принял, утром прогулка до 6400 и назад, и ночь в 3-м. Давайте СК до 8 утра. Роджер, овер. Žel Aidara. 3. Startnometne. 6 km un 100 augstuma metru augstumā. Pulkstens ir kaut kur 10 pār 6. Nu, pamatīgi
šonakt pūta. Tāds vējš bija, raustīja telti visu laiku. Arī sniga. Telts ir pilna kondensāta arī. Kāpjam augšā no Camp 1, pirmo pacēlumu. Rītausma jau aiz muguras. Principā saules pirmie stari parādās. Uznācām augšā no Camp 1 līdz šajienei, kas ir 5600 6 stundās. Tagad jau kādu stundu kausējam ūdeni, vārum tēju, celsim telti un kā parasti padzīvosimies pa šajienu. Rīt no rīta dosimies uz Camp 3, tur 6100 metru augstumā, tad jau tur nakšņosim. Kā pašsajūta? Šobrīd pašsajūta ir pat laba. Pieceļamies kondensātu pilnā teltī un tad silta tēja uzlabo noskaņojumu. Jā. Yeah.
Sveiki! Kāpiens uz trešo nometni no otrās. Kāpiena otrā daļa ir visai stāva. Ir visai daudz sniega. Pēdas haotisks. Nav vienkārši te. Bet nu, principā jau nekā tehniski sarežģīti. Tāds stāvs sniegas sampājies. Taisu bumbiķis, lai varētu izkausēt sniegu. Jo jau 3 litri tūdām izkausēt, mums vēl vajag vismaz 3. Ir aptuveni 5:30 vakarā, un mēs mēģinam iet gulēt. Piesgan te nometnē vēl ir diezgan daudz visādas kustības. Vēl daži atnāk no virsotnes, daži labs nāk vēl tagad no apakšas augšā. Un mēģināsim celties kaut kādos pusvienos un iziet uz virsotni. Tad jau redzēs, kā mums ies. Kā tev? Mums rīt jāpaceļ vairāk kā 1100 augstam metri. Un tas gājiens arī atsod ļoti garš. Tā kā redzēsim, kā mums ies. Thank you.
pirms pusstundas atnācām no virsotnes, tāda mazliet izpūruši tādā esam, bet ņemiet par labu. Man bija 3 kaputas galvā. Man bija 5 jakas, man tā liekas, mugurā, bet nu tas tā. Bija ļoti augsti un es neko neiefilmēju un pat neiefotografēju. Jo nometnē bija kāda mīnus 15 naktī un pakāpjoties jau virzienā uz virsotni bija kāda mīnus 20, manuprāt. Un visu šo upuri uzņēmās Kristaps, viņš kaut ko ir uzfilmējis, bet man arī ir apsaldēti pirksti, arī nefilmējot dūnu cimdos. Bet es jums parādīšu unikālu materiālu. Nu jā, šobrīd mēs esam trešajā nometnē, jūtamies gandrīz labi, ja, jau. Nu jau pēc zupiņas ar maizes šķēlīti labi. Jā, labi, tad tiekās. Es varu par viņu sevišķi pateikt, manuprāt, ļoti skaisti skati un iespējams piemērots jebkuram, kurš vēlas pamēģināt 7000, jo nekas sarežģīts, viss ir, nu daudz, kas ir izdarīts jau jūsu vietā, gan virves, gan kāpnes, gan viss ir salikts tikai braukt un kāpt. Bet fiziski? Fiziski? Ja ir labi akumizācija, es domāju, ka nav nekas neiespējams. Viņš ir pat okay.